Šķaudīšana, acu asarošana, tekošs deguns, iespējams arī krekšķēšana un klepošana. Tas viss var liecināt par ziedputekšņu alerģiju. To, kādi putekšņi šobrīd ir gaisā, regulāri mēra, nosaka un modelē Latvijas Universitātes atmosfēras procesu un aerobioloģijas laboratorija atzīstot, ka putekšņi valstu robežas nepazīst un pa gaisu var ceļot ļoti lielu attālumu. Ir sācies ziedēšanas laiks un tas sākums bija jau īstenībā februāra, vidu februāra beigās, kā jau parasti. Sākot ar lazdu un tad pēc tam pievienojas alksnis. Alksnes ziedēšana jau ir tikpat kā beigusies Latvijā, bet putekšņi mums diezgan daudz, kas saistīts ar to pārnesi no Igaunijas, no Somijas šobrīd. No siltākām zemēm šobrīd nes bērzu. Lai gan ziedputekšņu alerģija tipiski parādās bērniem un jauniešiem, tomēr no tās nav pasargāti arī pieauguši cilvēki, kuriem visu dzīvi šāda alerģija nav bijusi. Varbūt tā, ka tu cilvēks dzīvo un pēkšņi vienā pavasarī, tik skaisa saulēna diena, bet kā iziet ārā, ilgāk padzīvo pāri, sāk acis niezēt, sāk asarot, sāk deguns tecēt. Jā, un izrādās, ka vaini ziedputekšņos. Ja parādās alerģijas simptomi, vispirms jādodas pie ģimenes ārsta. Ja alerģija apstiprināsies, tad tālāk sekos konsultācija ar alergologu un tiks noskaidrots, pret kuru no ziedputekšņiem konkrēti ir alerģija. Ir iespējams arī organismu pieredināt ar imūnterapiju, ka mēs dodam lielos atšķaidījumos tos pašus vaininieku ziedputekšņus un lēnām organismu pieredinām visa gada garumā un tad vairs nav tā vētrainā reakcija, kas ir pavasarī vai vasarā. Līdzīgi jau laika ritumā cilvēkam paliekot vecākam, organisms pierod vienalga un imūnsistēma vairs tik vētraini nereaģē un uz vecumu parasti alerģija pazūd. Tiem, kam alerģija ir katru gadu, ārsti aicina jau laicīgi sāk lietot medikamentus. Efekts ir labs, ja to sāk laicīgi, katru dienu lieto, nevis tad, kad jau paliek slikti, tad tikai kur mana pudelīte, kur mans pūšamais, kur pilināmais, tad vairs tas efekts nebūs tik labs. Cilvēkiem ar ziedputekšņu alerģijām palīdzēt var Latvijas un Lietuvas speciālisti izveidotā mobilā lietotne Pasifo, kas ņemot vērā laika apstākļus un gaisa plūsmas brīdina par to, kādi ziedputekšņi ir un būs gaisā. Šobrīd notiek uzlabojumi, tādēļ mums šogad ir problēma cilvēkiem, es zinu, ka ir problēma cilvēkiem, kam ir jaunāki telefoni, lai pielādēt Pasifo, tāpēc, ka pagaidām platformās ir vēl vecā versija, bet mēs gaidām no mūsu programmētājiem, kas ir Austrijā, mēs gaidām apstiprinājumu tam, ka būs tulīt tad šīta jaunā versija. Kas attiec uz jauno versiju, būs Eiropas pārklājums. Šobrīd mums ir Lietuva un Latvija, būs arī Eiropas pārklājums, jebkurā Eiropas valstī. Ja ir cilvēks, viņš varēs to lietotni izmantot. Mobilā lietotne piedāvā gan aplūkot kopējo gaisā esošo ziedputekšņu šā brīža stāvokli un prognozi, gan to personalizēt konkrētam lietotājam. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Niklaus Rubens, Latvijas televīzija.